Esiet sveicināti Dabas topa. Šīs sezonas pēdējais raidījums. Mēs brauksim uz Latgali, bet pa ceļam esam piestājuši Skrīveros. Kopā ar mani šeit trīs jaukas meitenes – Māra, labdien, Alise, sveicināti, un Marta. Čau, Marta, prieks tev atkal redzēt, dodiet pieci. Un kopā ar mums būs šodien latviešu valodas skolotāja. Daina Vancāne Viļuma. No Skrīveriem. No Skrīveriem, no Skrīvera Andreja Upīša vidusskolas. Jā, un mēs esam atbraukuši nekur citur kā uz dendroloģisko parku Skrīveros. Un šī ir viena no jaukākajām vietām, kur noteikti vajag atbraukt un apskatīt, vai ne? Jā, šeit ir noteikti jāatbrauc, jo dendroloģiskais parks ir ļoti unikāls Eiropas mērogā. Kāpēc unikāls? Jo šis parks ir veidots nevis kā parasti pierasti piļu un muižu parki, bet ir veidots pēc geogrāfiskā principa. Tad, ja mēs meitenes un jūs, Sandī, šodien ļoti tā ātri iesim, mēs pusotrā stundā varēsim zemeslodes, ziemeļu puslodes, visas valstis un kontinentus izteigāt. Visus kokus apskatīt. Visus kokus apskatīt. Jāsaka godīgi, pēdējo reizi šeit biju, man liekas, skolas laikā. Ļoti, ļoti sen. Būs ļoti interesanti, jo pa šo laiku, pat 20 gadiem, es domāju, tie, vai pat vairāk, pat 30 gadiem tie koki būs ir izauguši. Koki noteikti būs izauguši, kaut gan koki ir stādīti ļoti īpatnēji, bet par to, kā ir veidots šis parks, es jums pastāstīšu vēlāk. Jau parkā. Viss parks ir šobrīd 16,9 hektārus liels un sadalīts 20 geogrāfiskajos nogabalos. Tad uz katra geogrāfiskā nogabala kruspunkta bija krāna sistēma, kad vēra vaļā, jo zem katra... Tāda sarežģīta. Ūdens piegādes sistēma, jā. Jo no tā apaļa ezera, tur tāda mēs uzbrauksim augšā, parādīšu tādu laukakmeņu milzīgu aka un ar trieces sūkni to ūdeni padeva šeien. Tad lūk no šī te atklātā ūdensvada, nu, tas bija mežonīgs darbs, tika novadīts uz katru to bedri, kur tas iestādīts kociņš, čuguna caurule un galā bija caurumiņi. Un tad jūs arī pēc tam, kad vēlāk mācīsieties bioloģiju un botāniku, tad ir jums arī stāstījis par pilienu laistīšanas metodu. Tad sīver šo pilienu laistīšanas metodu zināja vairāk kā 100 gadus atpakaļ. Pats bija izdomājis, un tā viņš laistīja kociņus, nevis gāzi tiem kociņiem uz galvas virsū, bet laistīja pie sakņu sistēmas tikai tik daudz, cik vajadzēja. Mums ir sūnu taka. Mums ir sūnu taka, kurā ir izkārtoti sunciem iešu tēli kokā veidoti. Skaidrs. Mums ir palīdzējuši rīdzinieki. No galā sūnu ciems no Andreja Upīca, jau viņš arī vienmēr tā saka, Andreja Upīca sūnu ciems, nu viņš ir veidojis. Bet ja mēs palasām sūnu ciemu... Ja mēs paskatāmies, kā mēs šodien dzīvojam, tad īpaši politika un viss tas liekas, ka mēs tā Latvijas esam tāds vietas. Kā sūnu ciems. Nē, nu tas jau ir pilnīgi tāda metafora jau izveidojusies, vai ne? Nu, redziet, un baroniem tajā laikā taču nebija tādi ne datori, ne portatīvie, ne mobilie, ne skārien. Ko viņi darīja? Atbrauca šiten, apsēdās pie galda un sāka spēlēt kārtas. Tur uzmanīgi, šeit labāk sēsties. Mums ir kārtas līdzi. Mums kārši nav līdzi, bet mēs varēsim iedomāties, ka mēs spēlējam kārtas un paklausīsimies tālāk. Nu tad sabrauca šeit. Tepat pāri Daugavai Lovens no Fridrikštates, tagadējās Jaunjelgavs, atbrauca Koknesis Levenšteins, tepat Krapes barons un Lielvārdas barons. Un spēlēja tie šī te dzirnau galda. No reizēm saka arī Saules pulkstenis, spēlēja kartas. Kārtīgs galds. Un ko viņi spēlēja? Cūkas vai zolīti? Visu ko spēlēja, bet tajā laikā vācu baroniem visiecienītākā spēle bija 66. Tad lūk šī ir serbu egle. Un lūk šī serbu egle ir kādreiz augusi vēl pirms ledus laikmetu un aug arī tagad, bet ir ļoti, ļoti pašos Serbijas kalnos palikuši ļoti maz, tikai 20 hektāri, jo parkā ir 33 pasaules retumi. Tātad ir 4 tādi, kas vēl kaut kur pasaulē aug, 10 laikam tādu, kur vairāk nav Eiropā un 19... 33 retumi, 30, tas ir daudz. Jā. Tās ir pūķa egles, jo tām, piemēram, salīdzinoši ar Latvijas eglītēm, redziet, Latvijas eglītēm visus skuiņus tā uz leju iet. Pūķa eglītēm, tā kā drakoniņiem, visi tie asumiņi uz augšu, tā arī viņā visas skuiņas ir uz augšu. Un tad vēl no Ķīnas aiz šī te ozola ar tādām lielām lapām, redziet, tādām milzīgi lielām lapām, tas ir ailanta lapu rieks. Bet Sibīrijā un Kanādā, ziniet, ko dara lāči ar šīm te skujām? Viņi pirms ziemas miega sēdās pilnu vēderu. Šitās skuļas. Un tad guļ mierīgi un tārpiņa nesa caumuro zarniņus. Un, ka nāk pavasaris, process turpinās mostās, viss liekais iziet laukā un atkal variet lielajās upēs lašu šķert un dzīvot skaisti. Ja? Un šī ir austrumegle. Šobrīd austrumegle arī maina savu kleitu, bet austrumeglītē, redziet, ir ļoti, ļoti īsas skuiņas, tikai pus centimetru garas. Nu, tādas ļoti, ļoti īsas skuiņas, vai ne?
Un šī ir Sibīrijas Baltegle, mūsu otra meteoroloģiskā stacija Skrīvros, jo Skrīvros ir meteoroloģiskā stacija, no kuras arī Latvijas mākslīgie zemes pavadoņi palaisti. Un ko viņa parāda? Tikko šai Sibīrijas Baltegle kaut kur pa vidu sāka veidoties brūna skuja vai gaiši zaļa, tas nozīmē, ka Skrīvros ir gaidāmas salnas. Okay. Un tā kā Skrīvrieši ir agro kartupeļu un puķu audzētāji, tad no nakts tirgiem, ka viņi brauc un iebrauc apstās, kas ir, vai naktī ir jāklāj kaut kādas agro plēves virsū vai nav. Un vieni no kas pieaug un kas bērniem patīk visvairāk, ir šīs te naudas koks, jeb katsura. Katsura kāpēc? Jā. Viņa tā kā lapiņas atplaukst vaļā, viņas ir šādas, bet sarkanā krāsā kā vara naudiņa. Visu vasaru viņas stāv redzīt zaļas, bet tuvojas jau rudens un ir diezgan savs. Un lapiņa ir ļoti interesanta, viņa paliek zeltītā krāsā, bet kas ir vislabākais, ka šī lapiņa pēc kā smaržo, kad atris no zara? Super ļoti garšīga. Jā, vai ne, Sandī? O, pēc konfektēm. Pēc končām, pareizi smaržo. Labi, bet ja cilvēki grib braukt uz šajien, nu cik ilgu laiku vajadzētu ieplānot to ekskursiju? 2 stundas, 3 stundas, kā jūs ieteiktu? Ja mēs šeit staigātu un ar ģimenēm, jo ģimenēm ir skaidrs, ka tā ekskursija ir ātrāk, jo bērni iet ātrāk pa priekšu pie tam viņi iet, jo viņi ceļu vienkārši nojauš, kur ir jāiet. Tā ir pusotra stunda. Vai jūs teiksiet savām ģimenēm, ka jābrauc uz Skrīveriem? Jā. Ja? Malačs meitenes, un es jūs gaidīšu. Jā, un paldies jums par stāstījumu. Un paldies, Sandī, ka bijāt Skrīvaros. Jā, prieks biju satikt. Mēs savukārt braucam tālāk uz Latgales pusi. Tepat pie ezera mēs esam satikuši nevienu citu kā Ilmāru. Sveiki, labdien. Čau, Ilmāru. Un mēs esam atbraukuši pie dabas parka Laukezera, ja, un es saprotu, ka viņš sastāv no vairāk tādu ezera kopumu, ja, vai kā būtu? Tieši tā. Dabas parks Laukezers sastāv no 3 ezeriem. Pilznieku ezers, Baltiņu ezers un pats Laukezers, kas arī šī dabas parka pērle ir. Pērle izklausās labi. Mēs pagājušajā bijām ar inspektoru Jānis Pērle vārdā. Latgalē jums ezeri ir pērle. Jūs zināt, meitenes, ka Latgale mēdz saukt par zilo? Zilo zemi. Ezera zemi. Jo te ir ļoti daudz ezeru. Nu, nevienā citā Latvijas daļā nav tik daudz ezeru kā šeit. Ar ko īpaši Laukezers? Laukezers ir īpašs ar to, ka viņš ir ļoti dzidrs. Runā, ka viņš ir Baltijā dzidrākais ezers. Tad var arī dzert varbūt ūdenai? Nu, noteikti ir, kas arī dzer, jā. Es pat, jo viņš ir tik labi redzams, caurredzams tas ūdens, kad ieteicams braukt nirējiem. Jā, nirēji šeit arī brauc un nirst un priecājas par labo redzamību. Cik tā redzamība ir liela aptuveni, cik metri? Nu, atkarīgs arī no gada laika, jo ūdens zied vasaras otrā pusē, tad redzamība samazinās, bet tā vidēji varētu būt 5 metri vairāk. Nu, viens no ievērojamākajiem ir meža ezere, ne, kuru nu, tā kā tā cilvēka plūsma, no kura tiek novirzīta, lai pa viņu netiktu izbradāta vai iznīcināta. Un uztaisīta ir taka, kur šeit var iet pie ezera un peldēties, ja? Tieši tā, jā. Un uz takas šobrīd esam realizējot projektu, uzstādījuši cilvēku plūsmas skaitītāju, lai zinātu, ar cik lielu cilvēku skaitu mums ir darīšana. Nu, rekur tieši arī ir cilvēku plūsmas skaitītājs. Tātad, laikam, moderni ierīci, ja, un tad tu pēc tam pieslēdz datoru un tu nolasi, cik dienā, nu, cik vakar bija atbraukuši cilvēki. Vai, nezinu, aizvakar vai kad pēdējie dati? Pēdējie dati vēl nav nevienu reizi nolasīti. Šobrīd viņi ir savākti, bet nav vēl līdz datoram tikuši. Ilmāri, nu varēja jau nolasīt par godu mums, ja mēs atbraucam. Jā, bet paceļot dronu tika saskaitītas 66 mašīnas vakar, piemēram. Nu, tad var ar divi reizināt noteikti. Nu, pilsēta blakus un cilvēki brauc atpūšās, peldās, ja, un vienlaikus arī dabas teritorija, ja, vienlaikus arī dabas parks, vai ne? Ja. Kur nāk smaidīgi cilvēki, priecīgi, labdien. Kur forši. Ūdens silts? Ūdens silts? Ļoti silts. Ļoti silts, okei, okay, iesim. Cik dziļš ir šis ezers? Nu, pārbaudot ar ehalotu, esam atraduši dziļāko vietu 26 metri. No, tad diezgan dziļš patiesībā. Ļoti dziļš, jā. Meža bioloģiskās vērtības tā arī ir. Dabas parks Laukezers. Diezgan liels arī. 3 ezeri šeit ietilpst. Jā. Nu, ir Eiropas Savienības aizsargājuma dabas teritorija, kur var gan paskatīties dabu, gan arī izbaudīt dabu vistiešākajā nozīmē paldoties un atpūšoties šeit, vai ne? Jo tiekārtots arī ugunskura vietas. Pat malka jau ir salikta. Tieši tā. Izdevīgāk ir sagatavot malku nekā atbraukt un konstatēt, ka kāda infrastruktūra ir sakurināta ugunskurā. Jā, nokurināts kāds soliņš ja, vai kāds galdiņš. Jā. Nu, Ilmār, jūs esat labi mališi, labi pastrādājuši. Mēs cenšamies.
Mēs savukārt dosimies tālāk uz Lubānu. Prieks tevi, Vilmāri, bija satikt. Tu esi bijis par pats Lubānu Mitrājā? Jā, pāris gadus atpakaļ Lubānam apgājām kājām apkārt ar draugiem. Un jūs, meitenes, esat bijuši Lubānu Mitrājā? Nu, tad brauksim uz turienu un apskatīsimies. Un paldies tev par stāstījumu. Paldies. Brauciet ciemos. Obligāti. No Laukazera esam atbraukuši uz Lubānu Mitrāju, uz Lubānu ezeru. Un šeit mums sagaida... Dainis. Sveicināti. Marta tāpat vēl aizvien, arī Alisa un Māra. Un meitenes grib uzzināt kaut ko par Latvijā lielāko ezeru, Lubānu. Tā ir taisnība. Ir Lubāns lielākais ezers, vai nav? Tiešām, Lubāns ir lielākais Latvijā. Tas ir pēc platības paliek lielākais. Un arī bagātākais ar putniem, ja? Kā mēs redzam, ejot pa krastu, redzam, visur lido putni. Gan baltais gārnis, gan meža pīles, lauči. Par spīti karstumam, ja? Par spīti karstumam ūdens veldzē tomēr, un putniņiem tas labāk ir priecē. Kāpēc to sauc par Lubānu Mitrāju, bet nevis par Lubānu ezeru? Ieplaka. Visapkārt ir mitris. Ja, ja jūs atbraukt pavasarī, tad redzētu plānus. Aivieks upe, ja, kas ir varbūt kaut kādi 10 Lubāni aiziet lejpusē. Ja. Ja mēs braukt ar laiviņu, tad varētu iebraukt mežā, kur tagad var braukt ar mašīnu. Tad pavasarī mēs varam ar laiviņu starp kokiem visur izbraukt. Visur, kur redzam, visur klāj ūdeņi. Un Mitrājs tā ir tā vieta, kur arī visapkārt ezeram ir purviņi. Lielāki, mazāki, bet visur ir apkārt ir purvi. Dziļš ir. Lubāns nav dziļš. Jā. Šobrīdi pusotrs metrs vidējais dziļums. Tas tā, ir kaut kur līdz šejienai. Līdz šejienai, jā. Tagad mēs varētu pārbrist ezeram? Vai... Jā, kur ir dūņas, tur mēs iegrim, bet tā kā cietākā vietā, kas ir ezera, tā daļa, vidus daļa, jā, tur varētu mēs droši. Garā ir. Cik garš? Skatāmies tālāko punktu, jā, pie apvāršņa. Tas būs kaut kādi 16 km. Oho, tas jau ir. Tas ir pāri. Jā, pavasarī tiešām šeit pulcējas visi migrējošie putni. Migrējuši, kas ir, tās ir meža zosis, baltpieres zosis, sēja zosis, ja, kas nakšņo ezerā. Un pa dienu viņas nāk uz lauksaimnieku laukiem un tur barojās ar uzsētiem graudiem. Un tad viņas lido uz šeien, ja, pēc tam? Jā, vakarā viņas viss zosis nāk nakšņot Lubānas ezerā. Ir tā, ka tās, kur viņas nāk nakšņot lieliem bariem, ir tā, ka tu neredz to ūdeni, kad ir tie tūkstoši sanāk. Tā, iekšā. Viņi visi pārklāja ūdeni. Bet šādiem tiem maziem bērniem, ko tu ieteiktu braukt, ko vajadzētu noteikti redzēt pie Lubāna Mitrājā? Šos te putnus. Mēs apskatīt putnus, jā. Jā, ūdens augus, jā. Ja mēs ar laiviņu iebraukt ezerā tālāk, jā, tad ūdens rosas viss tādi būtu kā pļavā mēs būtu iebraukši. Gan dzeltenās, gan baltās būtu viss ezers. Ir vietas tās aiz salas, jā, kur ūdeni pat neredz. Viss klāj ziedos un augos. Tāpat ir, tepat blakus ir purvs, jā? Jā. Purva arī. Taka, ko var arī iziet, jā? Te ir vairāk, jo arī attīstās turismas, es saprotu, ir tā bāka, ja, kas ir Rēzeknes pašvaldības īpašums, es patīju vairāk. Tā infrastruktūra palielinās, ja, iespēja izīriet laivas, jā, acīm redzot. Un... Jā, bet, jā, tā infrastruktūra, teiksim tā, viņa palielinās tikai šinī krastā. Jo mēs jau paņemam tos krastus, tai pretējā pusē tur ir pūris un tur vairs nav pieejams cilvēkam. Es domāju, ka tā puse arī saglabāsies tāda, kāda viņa ir. Bet tas ir labi, ka tajā pusē ir tas dabīgums varbūt, jā, un šeit tas turismi. Jo, kā tu pats teici, pie Rāznes ezera tu vairs neatradīsi šādu te vietu, kur var... Nu, klusu vietu, jā, tev kāds ar laiviņu brauks garām, nu, kāda blakus mājiņā, kāda mūzika skanēs, kaut kas tāds, viss kaut kur kaut kāds būs cilvēks, jā. Bet Lubānā tu vari iebraukt klusiņām ar laiviņu, jā, un tad, ja ir klusas vakars, tad tu vari izjust to teicienu, jā, kad no klusuma ausis sāp. Tas ir tāds brīdis, jā, kad ir tie putiņi čalo, un tad ir pēkšņi tāds kā klišis un pilnīgs klusums, visi putiņi dodās pie miera. Tas nav pavasara daļa, jā. Jo Lubāna Mitrājs arī ar to, nu, tas ir Lubāna ezers, kas ir no 16. jūnija tikai ir pieejams, kas ir dabas parka zona. Tad tikai tad drīkst no 16. jūnija doties ar airu laiviņu vai iekšdes dzinē līdz 10 zirgspēkiem. Mm-hmm. Līdz 16. jūnijam tu vari pa krastu tikai baudīt šo ezeru. Kāpēc jums tik mīļš ir Lubāns?
Lubāns Mīša man tāpēc, ka nu, vairāk kā 10 gadus es jau šeit nu, ikdienā, dienā esmu. Un var teikt tā, ka pazīst katru meldru pudrīti, kā katru eju, kā katru zvejnieku, kas te atrodas. Un arī tā pirmatnīgā daba, kas varbūt ir citās ūdens tilpnēs tā mazāk sastopama, ja, ka tu aizbrauc arī purtais purvo piekrasti, ja, tad tur nu, tiešām tas pavērās tāds pirmatnīgums, kāds varbūt Lubāns ir agrāk ir bijis. Mhm. Un mēs varēsim izbraukt ar laivu? Noteikti. Ja mēs esam ezera krastā, ja, un lielākā ezeras Latvijā Lubāns, noteikti, ka mēs iebrauksim ezerā, paskatīsimies. Bet varēsim ceļam arī nopeldēties. Bet pa ceļiem mēs varbūt varam iebraukt pie Jāņa Macāna, kas ir arī viens no tādiem Lubāns Mitrai tūrismu pamatlicējiem, varbūt tā vai jā, noteikti. Jā, noteikti. Okay, tad braucam pie viņa un pēc tam ar laivu. Braucām garām, domājām, jāiebrauc ciemos. Meitenes interesējās par Lubāns Mitrāju. Nu, par to var stāstīt kaut naktī. Kaut naktī. Labdien! Sveiki! Dažas, dažas. Viena ir bijusi šī te. Viena? Tāpēc domāju, tādas lielas izaugušas. Jā, labdien, labdien, sveiki! Tā bagātība. Tur ir dārgumi visi, Lubānas dārgumi. Nu šeit arī ir Lubāna Mitrājs, ja, Lubāna ezers. Mitrājs un senos laikos, viņš Lubāns pienāca līdz šeit, ja ne? Senos laikos, te senos laikos stāvēja kuģi. Nopietni. Kuģi stāvēja, domājieties, meitenes, te pie mājas. Bez jokiem. Nu, tie vikingi kuģi. Tie mājas, droši vien, tā māja nebija. Mājas te nebija, tas viennozīmīgi. Bija citās vietas labākas, jā, bet te bija viss sūdiņos. Bet uz Lubānu Mitrāju tad ir vērts braukt vai nav vērts? Viennozīmīgi. Uz kuriem tu braukt citur? Uz bagātu. Starp citu, Lubāna ezers senos laikos skaities, piemēram, nu, vismaz akmens laikmetā, bagātākā vietā vispār Baltijā. Nerunāsim par Latviju. Kas šeit bija zelts? Dzintari? Nē, bagātība, daba. Daba. Dzintars, jā. Nebija daba, no kurienes varēja ņemt savākt. Bet nu ja plāno tādu braucienu ģimeni, nu cik uz stundu jābrauc, uz dienu, uz divām? Uz vairākām dienām, uz stundu tu jābrauc, un tu nevar tik galā. Pie Jāņa jābrauc uz maz divu dienas. Divu dienas pie tevis, viena diena pie Daiņa, ja? Jā. Tev jau trīs dienas. Tas jau ir trīs dienas, jā. Un vispār jau atbrauc šeit, nu tad Latgali pie reizes. Nu jā, tad principā kāda nedēļa. Nu nedēļa būtu tad jārēķina, jā. Kā ir ar turismu, Jāni, pasaki? Brauc cilvēki, jā. Brauc visu. Mēs nevaram uzņemt tikti. No Maskavas, labdien, zdravstvīķi. Tīk bērni, tā, tādi paši bērni, jā. Jā, jā, jā. Vākat krieviski runāt, ne? A franču valoda. A frančisku mākat. Kādu vēl mēs valodu varētu? Sengrieķu? Latgaliešu. Latgaliešu varam, jā. Krievu varam, latviešu. Jā. Siņojas un nolaizu. Jā. Tā, forši čalīti. Forši. Paga, pamazām. Pamalenku. Meita, uciļuļi jaunā meita, uciļuļi jaunā meita, gaidam šeirmām tiksi, uciļuļi gaidam šeirmām tiksi. Tu tiksi saučām skraučām, vai tu tiksi saučām skraučām, vai tu tiksi saučām skraučām, vai tam skripačāmi, vai tu tiksi saučām skraučām, vai tam skripačāmi. Es tikšu skraučam, nē, es tikšu saučam skraučam, nē, es tikšu saučam skraučam, nitam skripačami, nē, es tikšu saučam skraučam, nitam skripačami. I tā mēs jums paīt, tā kotru dīna. Jā. Vienu uz prīkos, jā. Ūdiņu sal, jā, visapkārt bija ūdiņu.
Jūs bijāt ūdeni ieskaut, bet tagad jau arī, principā. Jā, tagad jau arī ir ūdeņi, jā. Piemēram, arī paskatīties, kā mūsu mājas ir izvietotas. Mūsu jau padomju vara šeit parādījies tikai 73. Gadā. Jo 73. Gadā mums uztaisīja ceļa. Latvijas vara ir atnākusi. Nu, brīži jau mēģina viņa nākt. Jā, nu tas pa jokam, jā. Bet mums visa satiksme bija laivām. Jā, to jau arī Dainis teica, ka viņa mammas laikā uz Balli esot braukuša laivā. Jā. Nu, man arī tētis, mans tētis atveda mammu uz šeienu, šito māju, jā. Un mamma pirmajā gadā, tas ir joks, jā, gribēja aizbeigt, bet tā kā laivā nemācēja braukt, tā arī nodzīvoja šeit uz salas. Nākamreiz mēs braucam pie... Ar makšeriem? Doteikumi tādi, ko noķēri, to ēd. Nenoķēri? Nu, tukšā diena. Jā. Un mēs savukārt aizbrauksim uz salu. Esot viena sala. Jā, izcila, jā. Izcila sala. No, labā, dabas viena, jā. No dabas viedokļa, saprot, vienkārši tur esot putnu paradīzē. Paradīzē jā, kas ir, šogad ir tiešām, tur jau Dainis, es domāju, labāk tu pārzina. Jo, paldies, Jāni, tev par stāstību, bija prieks tev satikt. Jā, atkal. Man jau vienmēr prieks jūs redzēt. Paldies pa uzņemšanu. Jā, mūs neredziet paši, nu nemainās tā mūsu cilvēki. Tu paliec tikai arvien labāks. Nu. Uz kuriem esam atbraukuši? Kāds tā ir pa salu? Akmens sala. Šī ir vienīgā sala Lubānas ezerā, kas ir nav apuldināta vēl šinī, jā, šinī ūdens tādā līmenī. Viss pļava ir sausa, tā sala. Var ar kājām iziet no viena mala līdz otrai. Vienīgi šī vieta, jā, sanāk brist pāri. Tāda unikāla vieta? Jā, rekā pavērās pavisam cits ezers. Lubānas ezers, bet pavisam cita ainava, kas nav atklātā. Kā es teicu. Nu, ko fantastisks vakars, ne? Uz ezeru, Daini. Jā, ļoti skaists saulriets bija tāds. Ekskluzīvs, vai ne? Meitenes. Mm-hmm. Liekas smukāk kā, nezinu, vidusjūrā vai jebkur. Reāla daba. Skaists Latvijas daba. Vienreizēji unikāls. Jā, un redz, cik mainīgi braucām plaimiņš. Arī vējš mūs iepriecināja šodien mazliet pašūpojām. Pašūpojām tur te atkal ļoti mierīgs. Ūdens zāls un arī... Ūdens rodas, ja, jūlijas sākumā tēsot paradīzi. Jā. Un tagad arī vienreizējais skats, tāds foršs vakara miers. Šodien, starp citu, arī ir Alisē dzimšanas diena. Tā kā forši par godu Alisēšanu iebraucām pa ezeru, vai ne? Apskatījām Lubānu, Mitrāju. Un es domāju, tas tiešām ir tāds tā ir iedvesmojoša vieta, uz kur vajag braukt forši cilvēki. Lieliska daba. Daina, kāds tavs secinājums? Jā, tiešām šodien daudz ko redzējām un nu, teiksim tā, centos daudz ko parādīt, jā, bet vēl ir ļoti daudz ko arī redzēt. Mm-hmm. Nu jā, ir jāmīl Latvijas dabu, jābrauc ar šeieni, jāatpūšas ar bērniem, ar ģimenēm un paldies jums, ka bijāt kopā ar mums šodien. Paldies arī skatītājiem, šis bija dabas topa raidījuma. Pēdējais šīs sezonas raidījums, esam čaklu pastrādāju.